Re! Viss ēters ir te! Pēdējo gadu laikā no Latvijas televizora ekrāniem pazudusi liela daļa Kremļa propagandas kanāla. Krievijas agresija Ukrainā varētu kalpot par iemeslu, lai vairs netranslētu arī pēdējos atlikušos. Turpina Ģirds Svirbulis. Aicinājumu slēgt Kremļa propaganda izplatošos kanālus sociālajos tīklos pauduši vairāki politiķi, tostarp arī ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs un Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas vadītājs Artus Kaimiņš. Tiesa, šāds lēmums nav gluži politiķu kompetencē. Atbildīgā iestāde, kas Latvijā lemj par retranslācijas aizliegumiem, ir Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome. Tas pārstāvji gan šobrīd atturas komentēt vai seko šim politiķa aicinājumam. Turpat Twitterī padomas priekšsēdētājs Ivars Āboliņš skaidro, neplpa šobrīd esot aktīvā darba procesā, lai aizsargātu Latvijas informatīvo telpu. Konkrētāks lēmums varētu būt gaidāms nedēļas beigās vai nākamās nedēļas sākumā. Arī Igaunijā un Lietuvā notiek līdzīgi samatpersonu diskusijas, bet tur vairāki kabeļoperatori, negaidot nekādus oficiālus aizliegumus, paši pēc savas iniciatīvas no savām paketēm izņēmuši ap 20 Krievijas kanālu. Šeit Latvija ir pat solīta priekšā kaimiņiem. Šeit nedaudz jāpaskaidro. Katrā valstī ir saraksts, kurā iekļaut visi tie ārzemju televīzijas kanāli, kurus attiecīgajā valstī drīkst retranslēt. Un no šī saraksta kabeļa operatori pēc tam izvēlās tos kanālus, kurus piedāvā tālāk saviem skatītājiem. Tie Krievijas kanāli, no kuriem lietuviešu un īgauņu kabeļa operatori šobrīd atsakās, šajā Latvijas centralizētajā sarakstā jau tagad nemaz nav atrodami. Tie no tā ir izslēgti vai arī nekad tajā nav bijuši. Attiecīgi arī mūsu kabeļa operatoru piedāvājumā šo kanālu nav un nedrīkst būt jau tagad. Tiesa, arī Latvijas retranslējumo kanālu sarakstā atrodami vismaz trīs Krievijas propagandas kanāli. Piemēram, Rasija RTR, kuru par naidu kurināšanu pagājušā gada februārī neplpa jau uz gadu aizliedza retranslēt. Un tas tikai pirms pāris nedēļām atgriezies mūsu kabeļtelevīziju paketēs. Turpat arī Rasija 24 un mazāk populārais TV centra. Ir arī citi Krievu kanāli, bet tie galvenokārt piedāvā izklaides saturu. Latvijas televīzijas aptaujā tie vietējie kabeļoperatori neplāno sekot kaimiņu piemēram un paši atteikties no Kremļa propagandu izplatošiem kanāliem, piemēram Baltkom, kura piedāvājumā ir visi trīs minētie kanāli. Pēc savas iniciatīvas noteikti mēs to nedarīsim, jo mūsu līgumiem neparēc tādas tiesības pārtraukt pārraidīt šos kanālus, bet arī mēs neuzskatām, ka mums, kā komerciālajai kompānijai, būtu pašam iepieņemt tādus lēmumus. Ja gadījumā Nēplpa aizliegs retranslēt šos kanālus, tad uzņēmums sola šādu lēmumu respektēt un aizstāt tos ar citiem Krievu valodā raidošajiem. Vienlaikus Komersants brīdina, pēdējā gada laikā arvien aktīvāks kļūst tās augtais pelēkais retranslācijas sektors, kas piedāvā šos kanālus skatīties ignorējot oficiālos ierobežojumus. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.